Legenda par Rieziknis rūzi ir tik skumīgi skaista, ka ir peļņējusi, lai to stosta atreiz reižu. Cik reižu stosta, tik kūklātos sods savu dzīsmi, jo mēļoto rūze īslūdzētā verās pa Rieziknis piļs pograba lūdziņu iz upis pusi. Itū labi zinomu legendu videofilmas formatā porstosta arī folkloras kūpa Vīteri. Projektā īsaistēti visi kūpas dalībnieki, kotrs savā amplūā, kotrs ar savam latgalīšu valodas prasmēm. Varbūt taišņi dēļ to stosts par Volkenbergas kieņiņu, jo treis mētom itūrais dabojus tragikomiskas jaunikļēgas grimmasis, kai arī interpretācija, kurā īzaderna tik viņ humors ir smaids, bet arī Rieziknis, Viļakas ir lūdzas apliecīņi īvoktos tautas dzīsmas i danči. Prūtu, prūtu, kā man mote sauc.